Vai tava problēma ir tā, ka esi sieviete? Mēs to atrisināsim. Mīlās dāmas un cilvēki, esiet sveicināti podkāstā starp mums, meitenēm runājot ar Džemu Sudrabu. Esiet sveicināti podkāstā starp mums, meitenēm runājot, un šoreiz man ir brīnišķīga viesa. Diana Kišķenko, kas ir RSU pētniece un antropoloģe, kas ļoti daudz ir pētījis ļoti dažādas, daudz svarīgas lietas, par kurām mēs arī runāsim. Bet pirmā lieta, par ko es vēlos runāt, tomēr ir par uzvārdu maiņu. Tu teici, ka tu nesen esi nomainījis uzvārdu, un vai tas ir feministiski mainīt pēc kāzām uzvārdu tomēr? Labvakar, Džema. mainīt uzvārdu. Vai tas ir feministiski? Ne droši vien, ka kaut kādā, vispār tur jāieskicē viss, kā tas notika. Es biju stāvoklī, un tad, kad es biju stāvoklī, man bija diezgan nu, tā vienalga, kas dzīvē. Ne vienalga, bet es tā ļoti brīvi un viegli piekritu visam, kas ar mani notiek. Mēs tajā laikā, kad es biju stāvoklī, nopirkām dzīvokli, apricējāmies, nomainīju uzvārdu. Un es domāju, ka tur kaut kāds tāds, tas hormonālais fons tur nospēlē to lomu. Bet tad es tā kaut kāds laiks, protams, pagāju, un es tā padomāju, ka nu, varbūt jau varēja atstāt tomēr to veco uzvārdu. Vai piespiest viņu paņemt savējo? Starp citu, mēs ar vīru esam pat tikuši tik tālu, ka mēs apsveram domu varbūt kādreiz nomainīt vispār abi divi uzvārdu. Jo mums tas uzvārds, jā, viņš saistās ar mūsu foršo ģimeni, kas ir vīra ģimene, bet viņam ļoti iepatikās mana vectēva uzvārds, kas ir Baltbārdis. Nu, kaut kā tomēr tas nacionālisms mūs sit pa nerviem un gribās tās bērziņas, kalniņus, Baltbārdus, nu kaut kas tur ir. Bet kāpēc es pati nomainīju uzvārdu, vai tas ir feministiski? Es ļoti pateicīgi, laikam tas izklausījies ļoti patētiski, bet mana vīra ģimene man ir devusi ļoti daudz. Mēs esam kopā vairāk 18 gadus. Sākumā viņi gribēja man gan apsūdzēt pedofīlijā, jo man bija 18 un vīram tad bija 16. Well, bet tagad es domāju, viņi ir absolūti laimīgi, ka viņiem viņš izlīdzinājās uz vecumu. Jā, bet tagad viņi absolūti laimīgi ir, ka viņiem ir tik brīnišķīga vedekla un pa kluso viņi saka, es esmu vislabākā no visām. No visām viņu vedeklām. No visām viņu vedeklām. Visām viņu divām vedeklām, jā. Un vēl citiem tiem. Tā otra vedekla šo klausīsies un domās, ok, mums būs nopietna saruna. Lai klausās. Lai ir. Nu jā, un tad es kaut kā ceredzēju kaut kādu tādu ļoti lielu pateicību un tādu vēlmu piederēt šai dzimtai, šiem cilvēkiem. Jo man ir brīnišķīga vīra māte un brīnišķīgs vīra tēvs un tāda absolūti sirds cilvēki. Un man tas likās absolūti vispār bez jautājumiem. Un kaut kā tās saknes, no kurām es nācu, lai gan es esmu pateicīga, tomēr es kaut kā nejūtu to, ka tas uzvārds nes kaut kādu tādu dziļāku, nozīmīgāku pieredzi man. Bet vai tas ir feministiski? Es nezinu. Es laikam neesmu tā domājusi par to tādā kategorijā. Protams, kas dažreiz iedomājas, nu varēja, nu kas, nu ko tad, nu kas tas tāds par patriarchālu gājienu tādu semināros ar studentiem stāstu vienu. Jā, pati. Un pati ko daru. Tā kā jā. Es nezinu, kā tu pati, kā tu skaties uz to, kad sievietes tev apkārt nomaina uzvārdu? Nē, nu man liekas, ka tas vienkārši ir ļoti nepraktiski. Tas ir atkarīgs, protams, no tā brīža, kad tu precies. Ja tu precies, teiksim, 19 gadu vecumā, nu kas arī, nu, tomēr nav baigi prātīgi, tomēr man tā šķiet. Bet nu, tad tu nomaini, tad varbūt tev īsti nav nekādas, nu, tu nodzēsi īstenībā visu savu iepriekšējo pagātni. Mm-hmm. Un man liekas, ka tāds, tur ir viss kaut kas, piemēram, arī tu varbūt atceries kādu tur savu labu draudzeni no pirmās klases, tur, kā jūs tur solā sēdējāt, nes kā viņai iet, vai labāk kā man vajadzētu pārbaudīt. Un, ja Facebookā neko nevar atrast, nu tā, bet var vispār kaut kā tu atceries, tā, tur bija tas cilvēks, kas tur, es nezinu, vienā tur projektā krūti strādāja, bet tas cilvēks, nu tā sieviete parasti, nu, viņa ir nomainījis uzvaru, tu viņu vairs vispār nekādā veidā nevari atrast. Jo tu taču nevar uzminēt uz kādu, nu, uzvārdu viņi ir mainījis to.
Nu tā, līdz ar to es domāju, ka tas kopumā ir nu, tas vienkārši nepraktiski un tas var traucēt karjerai. Absolūti, un arī akadēmiskajā karjerā ir sieviete kaut, ko, nu, kaut kādas lietas jau izdarījis, protams, nomainot uzvārdus. Tas, protams, kur tas viss paliek un kā tad tu tur savā akadēmiskajā CV vienā, nu, tad ir, man tā arī ir Dubrovska, un tad ir citu rakstu ir veidojis Kiščenko, kas, kas tās pa divām personām, protams. Bet es arī par to padomāju un es sapratu to, ka nu, man... Es esmu savas tādas, ja mēs varam runāt par kaut kādu akadēmisko karjeru, nu, es esmu pašā sākumā. Es biju pabeigusi divus maģistrantūras. Nu, labi, studēju doktorantūru, bet tā karjera vēl tikai, nu, tā kā viņa ieskrienās. Tur vēl nav kam tur baigi nodzēsties un baigi kaut ko pārdzīvot. Bet jā, ir situācijas, kur, protams. Bet man liekas, ka šis ir tāds viena no lietām, kas mūs iedvesmoja taisīt šo podcastu, bija tāds britu podcasts, kas saucās Guilty Feminist, un viņš parasti sāks ar to, kad viņa saka I'm a feminist, but, un tad tev ir tā kā I'm a feminist, but I changed my surname after getting married. jā, man liekas, ka tā ir, man liekas, tā, es to neuzskatu par tādu melošanu vai dubulto morāli. Es domāju, ka mēs lielā mērā dzīvojam tādā laikā, kad mēs tā kā, tagad izklausīties baigi gudri, inkorporējam savā dzīvē un savā ikdienā ļoti daudz dažādas idejas no dažādām, nu es trebētu teikt, no dažādām ideoloģijām. Mēs izlasam, mēs patiesībā nodarbojamies ar tādu cherry pickingu. Un that's okay, ka vienā situācijā mēs esam, kā man vīrs saka, nu, ka te jūs to podcastu tikai nekļūst par to histērisko feministi, ja es jums stāstīju, ko es tur stāstīšu tajā podcastā. Un es tiešām, nu, es kļūstu droši vien ļoti emocionāli, ļoti sāsināti, bet tajā pašā situācijā ir jautājumi, kuras varbūt nepiekrītām feministiskajām idejām. Un that's okay. Nu, man liekas arī tas feminisms, viņš šausmīgi dažāds, varbūt, var arī būt, nu, es nezinu, drusku, labi, tas nav tāda, labi, šī tad man tāda jauna teorija, kas man tikko šobrīd radās, tātad, nu, ka tas nav tā kā vegānisms, nu, vai tu esi vegāns vai neesi, tu nevar būt vegāns, bet dažreiz bišķi desu paēst, man liekas, ka tu vari būt feministi, bet uzskatīt, nu, ka, Es esmu, tu vari būt feministe, un tu vari uzskatīt, ka laulība ir veids, kā sievietes ir paverdzinātas gadsimtiem, tāpēc laulība nav vajadzīga, un viņa nav vajadzīga ne gejiem, ne vienam citam, tāpēc, ka tas ir paverdzināšanas mehānisms. Un tad tu vari būt feministe un uzskatīt, ka laulība tas ir kaut kas brīnišķīgs, tā ir divi cilvēki mīloša savienība, un baznīcā cik skaisti, jo Dievs mūs visi mīl, traļu vaļu. Nu tā, un man liekas, ka šitās lietas abas var paralēli būt. Jā, un es domāju, tas ir par to, kā mēs piepildam šos konceptus, šīs idejas. Mēs, tieši tā kā tu teici, no dažādām pusēm mēs to varam piepildīt. That's okay. Nu jā, bet nu, tātad tavējais tas dzīves ceļš ir pagaidām, vismaz ir akadēmiskā vide. Un par akadēmisko vidi diezgan nu, daudz tiek runāts par, nu, pirmkārt par tā kā smagu vidi vispār, nu, visu dzimumu cilvēkiem, kurā darboties. Mm. Bet nu, tiek daudz runāts par to, ka viņi ir tāda Nu, tā kā drusciņ seksistiska, uzpintainījotlā. Jā, mēs drusciņ ir, jā, tur ir tādas tendencītes. Bet, jā, nu, protams, ka ir, un nākot pie tevis šodien, es daudz par to domāju, un es arī aprunāju ar savām kolēģiem un draudzinēm, kas ir akadēmiskajā vidē, un par seksismu, un es droši vien drīzāk gribētu teikt, ka ir jādomā un jāparunā par to, ko nozīmē būt sievietei akadēmiskajā vidē in general. Un tad tur nāk laukā dažādu ideju un prakšu spektrs. Nu, sākot ar to, ka es nesen klausījos vienu London's College profesoru, viņa teica, ka, nu, kad, nu, jā, es tur biju starp visiem tiem vīriešiem profesoriem, nu, jā, parasti jau es biju tā, kas tur vāc visu tās kafijas krūzītes. Vai, piemēram, ka vienā projektā mēs ar kolēģiem bijām tās, kas organizē visas konferences, pasākumus, visu pārējo. Un tagad mums pienāca nākamais projekts, un tur visu, un tad, laikam, tas vadītājs tā kā saprata, ka nedrīkst tā dalīt darbus, ka tas tie nav sieviešu vai vīriešu darbi, un tagad, piemēram, pēdējā projektā brīnišķīgi. Visi darīja vīrieši, visu. Jā. Mēs kā sievietes bijām tikai pētnieces. un viss notika, un viss bija ļoti labi, un manuprāt, tas ir brīnišķīgi, ka darba, tas projekta vadītājs, viņš ieraudzīja, nu, ka mēs varam darīt dažādas lietas, un
Bet, protams, ka ir tās mazās sīkās epizodes ikdienā. Tur, piemēram, arī man kolēģi vienu aicina, viņa ir pērniec, bet viņu aicina projektā darīt administratīvās lietas. Jā, viņi to dara labi. Jā, viņi ir profesionāli. Viņi ir ilgstoši to darījusi no dažādiem pozīcijām, bet viņi ir arī pētniece. Nu, labi, pagāja kāds laiks, un tad viņš šis vīrietis uzaicināja viņu arī kā pētniec kādā projektā. Bet, nu, kad tur ir kaut kādas šīs dzimtas lomu, tāda reproducēšana, kas ir pats fenomenālākais, ka mēs jau runājam par akadēmisko vidi, kur cilvēki tiek trenēti būt ļoti tādi refleksīvi par to, kā viņi domā, ko viņi dara. Bet mēs paši kāpjam uz tiem pašiem grābekļiem, ko dara citi citās organizācijās un uzņēmumos. Tāpēc es gribētu teikt, ka nu, tā akadēmiskā vide bieži vien jau nu, tur daudzējā tā ziņā neatšķiras no citām vidēm, kur satiekas cilvēki un strādā, dara lietas kopā, bet kas, tur, bet kas ir tas, kas tā kā pastiprināti izceļ to akadēmisko vidi šajā diskriminējošo jautājumu kontekstā, ir tas, ka tur ir iesaistīta vara, subordinācija, hierarhija, atkarība. Un ar to es domāju, ka, piemēram, man kā jaunai zinātniecei, es lielā mērā esmu atkarīga no tiem cilvēkiem, kas savā dzīvē ir izdarījuši konkrētus soļus un pakāpušies par šīm akadēmiskajām kāpnītēm. Un es atrodos šīs barības ķēdes pašā apakšā un esmu tiešā veidā atkarīga no savu darba vadītāju, no savu promocijas darba vadītāju, no cilvēkiem, kas ieņem vadošos amats universitātēs, no cilvēkiem, kas piesakās uz milzīgiem grantiem, jo mēs bez doktora grāda neko nevaram izdarīt. Līdz ar to problēma rodas tajā brīdī, kad šī vara, kura pastāv jebkurā gadījumā un šī hierarhija, kad viņa tiek izmantota nu, kaut kādiem tādiem nu, nekorektiem, neforšiem mērķiem. Nu, piemēram, man viena kolēģi no Turcijas atsūtīja veselu plejādu ar skandāliem, kas, piemēram, Turcijas universitātēs notiek. Tur ir sākot ar to, ka pasniedzējs aicina uz savu kabinetu, vai tepat Latvijā pasniedzējs aicina uz savu kabinetu iedzert balzāmiņu. Un vienmēr tikšanās notiek vakaros, vai, un beidzot ar to, ka notiek reāli izvarošanas gadījumi. Un tas trākākais jau ir tas, cik ļoti mēs esam šajā pozīcijā ievainojami un atkarīgi. Un tas ir vienkārši tā kā double trouble. Nu, tev vajag to vadītāju, tev vajag to profesoru, tev vajag doties arheoloģiskos izrakumos. Tu saproti, ka mana karjera ir atkarīga no šī cilvēka labvēlības un ieinteresētības, bet no otras puses tur tiek sagaidīts kaut kas neadekvāts. Nu, tādā ziņā varbūt sievietēm, akadēmiķēm grūtāk par šo runāt, tad, ja viņas nav varbūt tur gluži antropoloģis vai socioloģis vai kaut kur sociālo zinātņu ir tajā jomā, jo nu, tas būtu diezgan apkaunojoši, ja atklātos, ka kāds tur profesors no šī lauka, turklāt ir, nu, es nezinu, tur uzmācās vai apzināti izslēdz sievietes. Tas vienkārši ir izskatīsies slikti un nu, tā kā varbūt liekas viņam dabūt grants, jo tagad jau visur tomēr tur tas dzimuma aspekts ir visur ielikts. Bet tādā arheoloģijā tiešām varbūt tas ir pat tāds lepnums. Nu, ka tā kā sievietes, viņas jau ko tad tur varbūt tikai var pienest to kafiju. nu jā. Bet, zini, man ir tāds pro tip sievietēm, kuras nonāk tādās situācijās. Man ir tāda teorija, kā no tā var izvairīties. Vajag teikt, es neprotu. Kafiju, es nezinu, vai man sāk. Es vienkārši, es īstenībā nedzeru kafiju, līdz ar es dzeru tikai tēs, es baigi nezinu. Un sataisīt slikti, aplieties, noliet visu. Tā, un tas ir apkaunojums vienreiz, bet to tas vairs nekad nebūs. Viss tā kā, okay, labi, viņa, nu, tā kā pat kafiju neprot uztaisīt. Un viss. Bet līdz ko tu padod to mazo pirkstiņu, tā kā tas, nu, jā, tu esi tajās organizatoriskās lietās. Un es kaut kādā ziņā domāju, ka darbojas arī tas, tur ir bišķi tāds, varbūt, apgrieztais seksisms, ka tās man arī liekas, ka sievietes ir labākas administratīvās lomās, ne jau tādēļ, ka es viņas nevērtēju, vienkārši tādēļ, ka es vīriešus ļoti zem vērtēju tādēļ.
es neesmu pārliecināta par viņu spējām augstos vadošos amatos. Viņas var būt dažādas, bet es toču zinu, ka tad, kad ir kaut kādas lietas jāizdara, kaut kā tās sievietes ir izdarīgākas un zin, kas vēl viņas ir lētākas. Un tad, ja tev ir budžets, jā, tad tur kāds tev atnāk ar big dick energy, nu, un īsti neko izdarīt nevar, bet viņam riktīgi ir jāmaksā trīsreiz vairāk. Ir, nu, tā ir kā ir. Un tad tu paņem to sievieti, kas visu izdara. Jā. Trīsreiz mazāk samaksā. Fantastiski, jā. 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 I'm a feminist, but... jā, jā, absolūti. Un ir arī tā, ka dažkārt tādos sieviešu kolektīvos, arī kur tāds feministisks noskaņojums ir... Nu, klausies, nu, mums vajadzētu tomēr projektā kā to vīrieti. Nu vajag. Ā, token vīrieši. Bet tas man liekas tik forši, ka, nu, ka dzimuma līdztiesības to kvotu kontekstā viss tik šausmīgi cepās par tām sievietēm, bet neviens vispār necepās par to, ka regulāri viss kaut kur tiek iestūķēts kaut kāds vīrietis vai zēns vai puisis, jo ir vajadzīga šī te bez vīriešu perspektīvas, mēs nekādī bez sieviešu, fine, whatever, bet vīriešu perspektīva. Jā. Tomēr iedot kaut kādu citu līmeni visām lietām. Nu, protams, tas ir par to, kur tad vīrieši, kas ir ar vīriešiem. Kā ar vīriešiem? Kā ar vīriešiem, jā. Un tas man atcēlas atmiņā arī vēl vien citu stāstu, kur arī bija gadījums vienā lielā starptautiskā projektā, kur pētniec palika stāvoklī un, nu, protams, ka nepieciešams meklēt cilvēku, kas aizvietos viņu un tādā iekšējā komunikācijā viens no komandas saka, nu, vispār mums vajadzētu pameklēt vīriešu, mums tur tik daudz to sieviešu un tā. Un tas ir tāds amazing. Nevis mums vajag profesionālu cilvēku lielā projektā, bet mums vajag vēl vienu cīsiņu. Un tā es kopš tā laika man ir tā, skairs, atkal mums te cīsiņu komanda. Cīsiņu kvota. Cīsiņu kvota, jā. Un es diezgan arī nekautrējos. Man tuvākie kolēģi zina, ka es esmu diezgan nešpetna. Nu jā, bet jā, tās ir tā tad lietas, ko tās sievietes... Nu labi, tad šis nebija labs augsts. Tas zini, par ko es gribēju parunāt, par... Es atceros par Twitter kontu Man Who Has It All. Tu zini, jā? Ai, tas ir vienkārši suprīgs Man Who Has It All, kas, kur, nu, tā kā tipisks posts būtu tāds. Sveicināti. Kā jums šķiet, vai ugunsdzēsēji ietver arī ugunsdzēsējus, vai ir pietiekami tā kā saukt visus ugunsdzēsējus par ugunsdzēsējām, jo tas ir gana dzimumu, nu, tā kā ietveroši. Viņš tā kā apgriež visu to, vai arī vīrietis pēc 30. Vai tu šorīt esi pamodies piecos un atsvaidzinājis savas olas, uztaisījis veselīgas brokstis savai ģimenei un devies ar smaidu pretī dienai novēršot cilvēku skatu no, tā kā, no savām ķermeņa daļām, kas ir apkalnojušas un dresnes, lai tev veicas. Nu tāds. Un kā tev šķiet? Ko tad tas feminisms ir panācis? Kas ir tās krutās lietas, ko sievietes ir dabūjušas? Ak, mans dievs, ārprāts, man liekas, ko mēs neesam dabūjušas? Nē, mēs esam daudz dabūjušas. Nu, ko tu gribi, lai es tagad tev vēsturi no sufrāžistu laikiem sāku atstāstīt? Vai, uzvirs, ka es tā kā akadēmiķi esmu uzaicinājis, tu tā kā uzreiz izvēlts. Nu, sāksim, protams, ar... Ar kuru gadsimtu mēs sāksim? Nu, es godīgi sakot, man ir reāli liels problēmas ar feminismu, jo es nesaprotu, kas tas ir. Es daudz par to klausos, lasu, bet es vēl joprojām nesaprotu. Un es nespēju, es zinu, ka ir cilvēki, kas droši sevi sauc par feministēm vai feministiem, un es, man ir kaut kādas problēmas ar šo vispār, manuprāt, ar tādu pašu definējošu terminu sev piešķiršanu kā kaut kādu identitātes daļu. Tāpēc, piemēram, es apbrīnoju, ka mums Latvijā ir sievietes un vīrieši, kas ir rakstnieki, tur aktieri, publicisti, fotogrāfi, man liekas, un dāisti un mākslinieki, un tur nu, kabina sev klāt. Un, godīgi sakot, es neesmu sev nodefinējis tā skaidri, kas ir feminisms man, ko mēs esam iegūši. Mēs esam droši vien ļoti daudz ko iegūši. Nu, mēs varam, es atvainojos kameru priekšā dzert un diezgan brīvi sarunāties, nebaidoties par to, ka kāds mums sitīs pa galvu. Man liekas, ka tas ir, tas jau, šis ir super un šis ir wow. Nu, es domāju, ka ir bailes pateikt, ka tu esi feministe, tādēļ, ka viņš vispār ir diezgan tas
nu, viņu marginalizē publiskajā telpā, ne tikai Latvijā, bet visur. Mm. Un, un kā tas notiek ar tām grupām, kas tiek marginalizētas, mm. viņas tiek reducētas līdz kaut kādai vienai pazīmē. Nu, tā kā traka. Jā, nu, tā kā, histēriska, traka, histēriska lesbieta, rēsna, neglīta, pretīga. Mm. Padus spalvās, neko savā dzīvē nav sasniegts, visā vaino vīriešus. Tā. Un protams, ka tu tā kā, vo, paga. Es tā kā, un arī, protams, ka tas tiek reducēts līdz tam, ka tu obligāti tev jāienīst tie vīrieši. Mm. Visi vīrieši tev ir jāienīst, citādi tu nevar būt īsti feministi, bet nu, mm. tā kā, yeah. nu, vat, un tādēļ, protams, tad arī, nu, jo tad kaut kādā veidā tiek panākts, ka cilvēki, un arī sievietes negrib definēt sevi kā feministi, mm-hmm. un turpinās tā marginalizācija. Yeah. Nu, jo tā kā, es nezinu, vērojot tavas aktivitātes publiskajā tālpā, nu, tu čistēsi feministi, tur ko tur, nu, čistēsi, nu, tur neko, nu, tā vienkārši ir. Tur runā par visu kaut ko, nu, visādām, es nezinu, tur, kad runa ir par Covid un mājmācību, tur runā par otro un trešo mm-hmm. slodzi, kas ir mamām lielākoties, mm-hmm. tur runā par par to, ka ir privileģētas ģimenes, un, kuras var atļauties nomedžēt šo visu, un tās, mm. kuras nevar. Par iekļaušanu tu runā, par, mm. Par sieviešu seksualitāti, par mm. to, kā viņas tā kā sevi īsteno. Mm-hmm. Tās viss taču ir tēmas, nu, kas ir tā kā… Mm-hmm. Jā, nu, paldies, paldies, Džem. Jā. Pēc podcasta sarežu tā leģitīvi, jo taču Džem pateica, jā, taču esi feministi. Nobred, ar... Jā, bet, nu, arī tur, protams, ir tas, ka tevi, pra... nu, tad, līdz ko tu parādies medijos, tev arī prasa sevi definēt kaut kā, un tu saki, ka esi pētniece. Jā. Jā, jo tas, es tiešām, man ir problēmas ar, to, ar šo nodefinēšanos, jo es atceros, tad, kad vispār parādījās tādas plašākas diskusijas par feminismu, kad Jana Kūkaina sniedza savas pirmās intervijas, iznāca viņas grāmata, man nedaudz aizķēra tas viens aspekts visu cieņu Janai par viņas darbu, bet man nedaudz traucē šī pozīcija, ka... ka kāds cits zin, kas es esmu vai neesmu, un tas man vienmēr liekas nedaudz problemātiski, ka kāds cits pasaka, bet tu zini, pēc šitiem kritērijiem, tas, ko tu tikko izdarīji, mm-hmm. pēc šitiem kritērijiem, mm-hmm. tu esi feministe vai tu esi cūka. Mm-hmm. Nu, respektīvi, piedod par trivializāciju, bet ka tas ir kaut kādas vienmēr tādas, nu, tas ir kaut kādas varas attiecības, kuras izaug no zināšanām. Un vispār man liekas, ka tas ir jābūt ļoti uzmanīgiem, kad mēs mēģinām kādu citu vai sevi vai citu definēt. Un es nāku no antropoloģijas, kur mēs vispār esam tik ļoti tādi, nu, iebiedēti, tādi dzīvnieciņi, kur mēs ļoti mēģinām uzmanīgi vispār nedefinēt lietas, ļaut cilvēkiem būt, kādi viņi ir. Ja viņi ir savās darbībās feministiski, bet viņi paši sevi nesauc tā, that's okay, bet mēs paskatāmies, kas tur notiek visā tajā. Vai tu uztver to manu domu? Es saprotu tavu domu, bet es riktīgi saprotu tavu domu, tāpēc, ka, nu, jā, kad tur kaut kas tiek tāds uzspies un uzreiz tur tā kā milzīgs šab, nu, tā kā, nu, tas arī ir daudz, tas nav tā kā, nu, ka tev vienkārši tev kāds uzspies definēt sev kā sievieti, kas... Kas kādam, arī var būt kādam problemātiski. Es tikko tā kā padomāju tieši, ja es pārdomāju, nē, šo es neteicu. Bet, bet kaut kādā ziņā tām sievietēm, kas sev sauc par, un vīriešiem, kas sev sauc par feministiem, viņiem vajag šo, nu, šos citus cilvēkus. Nu, tādēļ, ka tad ir, nu, jo vairāk mūsu ir, jo grūtāk, nu, to grupu ir marginalizēt un padarīt. Jā. Nu, tā kā tie jau tur tie trakie. Un vienmēr ir tā kā cilvēki, kas teiks, nu, es īstenībā, nu, neesmu feministi, bet es ļoti daudz kam piekrītu, ko saka tas un tas, vai tur, teiksim, nu, tā, ka jo vairāk ir tādi cilvēki, kas sev definē un ir, nu, normāli, lai gan godīgi sakot, Latvijā taču neviena traka feministi nav. Kura mums ir traka? Jā, un ko vispār nozīmē traka feministi? Nu, tāda, kas skaļi, pārāk skaļi runā. Nu, tāds, nu. Atkal jau tu, bet Anča Sengi, daudz un skaļi runā. Riska grupa uzreiz. Eliminate. Jā, tas ir, zin, par ko viņš runā. Jā. Tā.
Bet jā, jā, es tā arī domāju, nu mans vīrs noteikti ir feminists daudzajādā ziņā. Noteikti, noteikti, piemēram, skatoties uz to, kā mēs organizējam savu ikdienu, un tas nav tā, ka es viņu piespiedusi ar, es nezinu, ar augstspēšu kurpes galiņu pie rīkles vai pie olām par to, ka tagad mēs darīsim tā. Man nesen vīrs pateica, tu taču vispār nezini, cik maksā piens veikalā. Jā, un es nezinu, jo es neiepērkos. Es nepērku pārtiku, es negatavoju. Jā, es tiešām nezinu, bet es zinu, cik maksā elektrība. Es zinu, cik maksā ūdens. Un, vai, piemēram, es nevedu bērnu uz bērnu dārzu, un es arī viņu nesavācu no bērnu dārza. Bet te pašā laikā es atkal rūpējos to, lai viņam ir ko vilkt mugurā un lai viņam ir kaut kādas zāles vai rotaļlietas un vispārējo. Un es domāju, ka es negribu teikt, izmācījis savu vīru, bet es ļoti daudz viņam stāstu. Daudz stāstu par piemēriem, par situācijām, par pētījumiem. Visu, ko es lasu, ko es skatos, es ar visu dalos ar viņu. Un es domāju, ka viņam šīs feministiskās idejas, viņam ir kļuvušas, tā ir norma. Viņš vispār tā kā doesn't question. Un tad, kad viņš redz, piemēram, kaut kāds radinieks, kuri viņš atpazīst, es redzu, kā viņš ir iemācījies atpazīst šīs diskriminējošās blusas, kas visu laiku mums lēkā apkārt. Mm. Un tad tu iemācies, un tad tu atpazīst, un tas ir tik forši tās idejas, ka viņas iemiesojas mūsu ikdienā. Jā. Tā kā es tev piekrītu, ka mēs esam daudzi ar tādām feministiskām idejām, un es domāju, ka varbūt es klausījos tavu un Martas ierakstu par to, kā kļūt par miljonāriem savu podcastu, un tad jūs teici, ka nu, jūs tur tik daudz to ideju, biznesa ideju. Es domāju, varbūt mums varētu būt tāda biznesa ideja, nezinu, izdot grāmatu, kas mums nav biznesa. Bet... ne, tās ir tieši tas, kas mums interesē. Vai tā ir lieta, kas tā kā tikai teorētiski varētu rast peļņu, bet praktiski nekad neradīs. Jā. Un tikai zaudējums. Tas ir tā kā, tas ir tas startup jā. Virziens. Exactly. Exactly. Varbūt viņš ir jāpārzot. Startus, bet tā kā end-ups. Nu tā. Tas tā kā uzreiz nolēmts. Jā. Uzreiz. Jā, jā. Un tad es domāju, ka mēs varētu izdot nu, tādu mazu manuāli. Es esmu feministe, bet jā. Es piekrītu tam un tam un nepiekrītu tam un tam. Tad tu vari, tā kā, nu, tu vari salikt savu feminismu. Nu, tā kā tā, kaut kāda tāda, nezinu, ko parasti... Kas ir tāds bērnu rotaļlietas, kur var mainīt, es nezinu, apģērbus, lelēm vai kaut ko, nu, kur tu pats vari modelēt. Mm. Nu, varbūt mums ir jāuztais tāds, nu, feminisma tāds, jā, puzlīti, nē, bet kaut kāds tāds. Bet tu jau zini, kā tas būs, mēs pieaicināsim akadēmiķus un pēc 50 gadiem mēs šo uztaisīsim. Tāpēc, ka tur būs tā kā, kuras teorijas izvēlēties, kāpēc, bet tagad ir citi jauni pētījumi, bet nē, šitiem nav pie-review pietiekoši daudz, jā, bet te ir tie citi, bet tie tikai īstenībā par Zviedriju un 15 cilvēki ir aptaujāti. Bet tu zini, tā situācija baigi strauja nomainījusies, mēs dzīvojam tādā pētniecisko projektu ērā, kad pasties, tas pats Covid, tie 5 miljoni, kas tik izdāļāti, es ļoti gaidu tos rezultātus, kas tur būs, ko var pa pusgadu izpētīt. Nu, protams, ka tie ir daudz pētījumi, kas jau ir iesākti iepriekš, un tagad viņi tiek kaut kā finalizēti, bet mūsdienās no zinātnes sagaida, pasties, tās pašas Covid vakcīnas, tiek sagaidīts tādas tirgus ekonomikas ātrums. Tāpēc, es, nu, ne 50, bet 45 gadi tavam pētījumam. Jā, tā kā, nu, mainās lietas un tā vide kļūst ar vien tāda nežēlīgāka laika ziņā. Mm. Tā kā varbūt var ātrāk to visu. Nā, nu tad, ja būs tā nauda, bet redz, tās naudas jau nebūs, ko es tev nološu. Jā, jā. Nu, jā. Mm. Bet, kad es domāju par lietām, ko sievietes var darīt, mēs pirms šīs sarunas sākām runāt par, nē, īsmā laikam šīs sarunas, es jau vairs neatceros, vai pirms vai laikā, par to seksismu tajā akadēmiskajā vidē, ka nu, mēs esam pieņēmušas uzskatīt, ka tikai vīrieši parasti uzmācas sievietēm, bet tā ir arī gadījumi, kad sievietes uzmācas vīriešiem. Un kā tu skaties uz šo sasniegumu? Tu tā kā... Šitas riktīgi trikveši, tu nevar iziet labi no šī jodā, ja teiks, ka tā kā tu neatbalsti, tad es teikšu,
Jā, bet mēs arī varam būt zemiskas, tu uzskat, ka sievietes nevar, viņām ir būt jābūt ar augstākiem standartiem. Jā, jā, tas tā kā par studentiem māc, un taču neietveriet to vērtējumu tajā jautājumā. Tas ir rītīgi loaded, tas jautājums. Jā, jā, tas ir par to, ka jā, lielākoties šīs situācijas ir, kur varas pozīcijā ir vīrietis, un tad šajā ievainojamajā pozīcijā ir sieviete. Bet jā, ir arī situācijas, kur mēs redzam, ka tas ka notiek, ka sieviete ir šajā varas pozīcijā un izmanto kādu jaunu vīrieti. Bet es domāju, ka tas arī bieži, es domāju, ka tas arī bieži ir noticis līdz šim, vienkārši retāk par to runāju, tāpēc ka nu, tur ir milzīgi, tas ir tāds milzīgs kauntrājs, kurš turklāt arī gan izvēl šķiet, nu, tā kā apgrēts, un tā kā skata šī te kad latviski ir angliski ir cougar, latviski ir pan, es nezinu, kas ir cougar, you know, like cougar town. Nu, tā kā man liekas pantēra, es nezinu, es vispār, nu tā kā man šeit, nu tā kā pavacāka sieviete, kas ir vēl seksīga, yeah. un kas tā kā sagrāb tos jaunos džekus. Nu jā, nu, protams, ka jebkurā gadījumā tas no vienas puses ir problemātiski, tāpēc, ka, piemēram, tas New York Universitātes gadījums, kur bija profesore, jā, uzmācās šim jaunākajiem puisim, jaunajiem puisim, tas atkal ir par to, ka tiek izmantot šī vara, bet no otras puses, kas cilvēki, kas viņu aizstāvēja, nu, tieši tā arī teica, well, mēs izmantojam tās pašas privilēģijas un šīs varas pozīcijas, ko ir izmantojuši gadsimtiem vīrieši. Kāpēc mēs to nevaram? Bet nu, tur pamatā tomēr nu, kaut kas tur nav ok līdz galam. Nu, ja feminisms un vispār tāda cilvēciska attieksme, tad varbūt it doesn't matter vīrietis vai sieviete, bet vispār šādas varas izmantošana, it's not ok. Nu, nav ok. Nu, tā. Nu, tās, laikam, man būtu tas skatījums. Bet es arī saprotu šo feministu pozīciju, aizstāvot viņu. Jā. Nu jā, varbūt tas arī tāda... Varbūt viņas nevis no pilnas, ar pilnu sirdi viņu aizstāv, bet drīzāk vienkārši vēlas nodot ziņojumu. Jā, tas ka, tā kā, ir politisks manifests. Skat, kā pirms tam vienmēr ir bijis tā, kad, kur tad ir pierādījumi, tad tā, tur viņš pats uzprasījās. Jā, es tev absolūti piekrītu. Jā, tas ir par tādu politisku manifestu, bet no otras puses sakā uz kā rēķina, kas ir šie, nu, tas nozīmē to, ka mēs taisam kaut kādu tādu kaut kādu priekšstatu pārskatīšanu, bet uz kā rēķina mēs reāli to veicam uz citu cilvēku dzīvēm. Nu, kas, protams, mēs varam atsaukties daudziem citiem gadījumiem, bet es laikam nāku no disciplīnas, kur mēs vienmēr domājam par to, ka galvenais princips ir nenodarīt pāri nevienam, nekādās situācijās, un būt ļoti uzmanīgam un tādam. Un tāpēc, jā... Bet, nu, nepārņem tos standartus, kādi līdz šim ir veidojuši sabiedrība, kas ir tā kā, teiksim, nu, tā kā vīriešu teiksim, radīti un uzturēti, bet nu, ka mēs kā sievietes, ka tagad mēs mums tā var... Pārdefinējam, jā. Jā, mēs pārdefinējam to, ko nozīmē darbs, ģimene, nu, darba vieta un tam līdzīgi. Jā, precīzi. Es domāju, ka tā būtu tāda ļoti gudra un veselīga tāda attieksme, nevis atkal atsaukties. Jā, bet jūs tur tā, nezinu, cik tur gadsimts darījāt tā. Jā, bija šīs problemātiskās situācijas, un viņas vēl joprojām, bet tas jau nenozīmē, ka mums ir jāturpina domāt šajā paradigmā. Un tu pieminēji vārdu ģimene, ko es vēl neizstāstīju, kas ir arī tāds man personīga pieredze, ka tā sievietes būšana akadēmiskajā vidē lielā mērā ietekmē tas, vai sieviete ir bērni vai nav bērni. Diemžēl bērnu tāda apzināta ievešana savā dzīvē lielā mērā norauj stopkrānu, norauj rokas bremzi. Un sievietes, pat ja viņas ir līdzvērtīgās izejas pozīcijās ar vīrieti, līdzvērtīga varbūt izglītība, profesionālā pieredze, situācija dramatiski var mainīties. Nesaka, vienmēr tā notiek, bet tas ir tas viens brīdis, ar kuru sākās tāda, mēs braucam nevis ar piekto ātrumu, bet ar otro. Nu, mēs samazinām tos ātrumus, jo, piemēram, es atceros, tad, kad es paliku stāvoklī un man piedzima Gustavs, tad Gustavam bija aukle jau sākot no 2,5 mēnešiem.
Un tā bija mana apzināta izvēle, jo es sapratu to, ka es nevaru apstāties. Es nevaru tagad pusotru gadu vienkārši dzīvot vienredžu pasaulē un domāt par kāda šodien mums ir kakiņa iznākusi. Un es sapratu to, ka ja es gribu palikt kaut kādā nedaudz apritē, man ir jāturpina, man ir jāsāk pie savas pirmās lielās publikācijas strādāt, man ir jāpiedalās tāpat konferencēs, jāskrien apkārt, man tāpat ir jāturpina pasniegt. Un dzīve neapstājas. Viss iet uz priekšu un labi, ka es sāku to darīt, jo ja es nebūtu sākusi rakstīt savu pirmo publikāciju, es nevarētu pabeigt doktorantūru. Neviens jau viņiem, viņi saka, tas bija bērnu kopšanas atvaļinājums. Jums akadēmiskais bija uz gadu, bērnu kopšanas pusotras, bet tas ir kaut kas pilnīgi cits. Jums ir jāturpina darīt lietas. Un labi, ka es to sāku darīt, jo no mums pieprasta, pat kā es saprotu arī tu studēt doktorantūrā, mums prasa to, lai mēs beidzot doktorantūru, mums būtu vismaz viena zinātniskā publikācija, kas ir indeksēta Scopusā vai Web of Science, tiem, kas pārzina visu šo mašinēriju. Un tas ir tas frustrējošākais, ka tu nevar apstāties. Un sievietes, es zinu, kas pilnīgi pat plāno savu bērnu kā tādu projektu, kā tādu, tu esi zinātniskā projektā, bet tu plāno projekts bērns. Un es zinu, ka daudziem ginekologiem, reproduktologiem, kuriem es runāju pēdējā laikā, viņi saka, ka viņiem sāp, ka sievietes tā domā un runā par to, bet... Jo daudz krūtāk būtu 16 gados dzemdēt 5. Jā, jā, jā. Nedomājot par to, kas par viņiem rot. Tas būtu dabīgi. Jā, vai ne? Ne, bet šis ir tā pretī, kaut kā plāno bērns. Vai ne? Briesmīgi. Kurš tad plāno bērns? Jā, nepreiz. Vai ne? Absolūti, bet... Jo tas taču arī tik vienkārši. Absolūti, jā. Runājot par vienkāršumu, tas atkal ir... Mēs varam parunāt vēlāk par man šī gada pētījumu, par to, cik vienkārši tikt pie bērna. Un tas es redzu Facebookā, es skatos, ko dara manas kursa biedrenes no Amsterdams laikiem. Un es redzu un priecājos, ka viņas jau ir pabeigušas doktorantūru, viņas jau ir dabūjušas pozīcijas Itālijas universitātē. Un tur viss vienkārši fantastiski turpina vēlties uz priekšu, kamēr es te kaut ko mēģinu tā sagrābstīt. Jo, nu, respektīvi, tā problēma ir tajā, ka vēl joprojām... ir sarežģīti, ja sieviete izvēlās gan ģimeni, gan karjeru. Nu jā, un turklāt tas, ko es arī secināju, arī kontekstā tiešām ar doktorantūru, ir tas, ka viskrūtākās iespējas tev ir tad, ja tu tomēr vari nu, aizbraukt uz to Erasmus. Jā. Un tu izmantosi šīs te vasaras skolas, kas ir jā. Nedēļa vai divas, vai tās, nu, tās doktorantūras skolas, kurām ir jābrauc. Tad, ja tu... aizbrauks uz to konferenci, nu labi, viņi tur maksās varbūt tev tur 300 vai 400 eiro, teiksim. Pat tad, ja tev šī nauda ir, tev tāpatās tā ir tā kā nedēļa, kas ir izrauta no tavas dzīves un kādam ir jārūpējis par taviem bērniem. Jā, un, precīzi. Un tas ir atkal... Ja tu esi viena, tas vienkārši not an option. Precīzi, un tāpēc bez maz vai no serijas nu, neceri uz neplāno, nemaz nesapņo par bērnu, jo tu esi single, un ne, vai tev nav tāda kaut kāda sociālā atbalsta. Tīkla, jā, kas tev var tur pabalstīt, jo tieši tā, piemēram, un tas ir tas, ko arī no mums prasa akadēmiskajā vidē, šo mobilitāti, es nezinu, tāpat ir Erasmus, ko tu piesauc, bet arī kaut kādi citi lielāki granti, kur tu brauc uz pusgadu uz Amerikas universitāti, un tu lasi un raksi savu disertāciju, vai, nu, un tad ir jautājums, ok, labi, es to varu darīt, bet vai ir resursi šajā grantā manam vīram un bērnam? Jo tā ir mana dzīve. Kāpēc ir profesionālās jomas, kur tas tiek uzskatīts par normu, piemēram, militārajā jomā, tie paši... Diplomāti, jā. Kāpēc jums šķiet, jūs sagaidat, sabiedrība sagaida no tiem zinātniekiem tik daudz, lai viņi uztais vakcīnu, nezinu, cik tur mēnešos, bet lūk, šī domāšana, ka, nē, nu, zinātnieks jau tur sēž viens pats, un kam tad viņam tā ģimene, un ko tad ģimene? Bet hello? Mums visiem lielākoties ir ģimenes, un mums visiem lielākoties ir bērni. Manai kolēģi ir 3 bērni, un pavasarī viņi jūdzās nost, kad viņiem bija jāveic mājmācības pasākums, jāraksta akadēmiskā publikācija, jāveic savus pētījumus. Kā to visu izdarīt? Un tās ir lietas, kas ir absolūti, tas ir kaut kas tāds, ko var mainīt. Tas ir, pirmkārt, tādas domāšanas maiņa,
Un otrkārt ir institucionalizēti instrumenti, kurus var iestrādāt. Nu, ja jums ir grants, liekat iekšā, nu, tad var aizbraukt mazāk, bet lai aizbrauc ar ģimenēm, lai ir kopā. Jo nav jau noslēpums, es pati redzu no saviem kolēģiem, cilvēki šķirās. Tieši tāpēc, ka pastāv šī fiziskā distance. Jauni pētnieki, jā, sapazīstās vienā vietā viens. Tāpēc, ka visi seko tai naudai. Kur ir grants, kur ir nauda, tur es braucu. Ir grants Latvijā, brauc uz Latviju. Ir uz Āfrikā, kādā valstī, brauc uz turieni. Bet kas tad notiek ar ģimeni, kas notiek ar attiecībām? Nu, tas viss ir tā kā, es nezinu, tā kā otrā plānā. Nu, Durgā, tas jau nav tikai tā kā par piķi, ko tu vari dabūt kaut kādā grantā, bet tas jau ir par to, ka tu vēlies, tu gribi veikt šo pētījumu, tu gribētu būt aizbraukt tā kā tu uz Brazīliju un kādu laiku padzīvot to šādu lietu, kad tu biji Brazīlijā? 13. gadā. Nu jā, tagad tu varētu kaut ko tādu īstenot, kāds būtu? Nu, tas ir atkarīgs, kā, no kuriens nāk finansējums un cik liels. Es domāju, mans vīrs būtu absolūti laimīgs, jo mēs aizbraucām divatā. Tā bija apzināta izvēle. Atkal mēs ļoti pārdomājām, ko tas nozīmē. Man vienai pašai braukt 3 mēnešus. Mēs esam šķirti, mēs esam bijuši šķirti ļoti daudz manu visu šo braucienu dēļ. Un jā, mēs izlēmām, viņš ņem atvaļinājumu savā darbā, un mēs braucam kopā uz 3 mēnešiem uz Amsterdamu. Un, protams, ka pirmajās 3 nedēļās viņš... Es atvainojos uz Brazīliju. Jā. Un pirmajās 3 nedēļās, protams, viņš domā, cik fantastiski, forši, nav jāstrādā okeāns, tur, es nezinu, surfot, kaitot. Bet tad viņš sāka jūkties nos, un tad viņš atrada darbu pārā. Un tā kā viņš tāpat tajā paradīzē, kur mēs tur dzīvojām, tāpat viņš strādāja. Bet, un tu zini, tā bija fantastiska pieredze būt pētījumā ar savu partneri. Es zinu, ka citiem ir savādāka pieredze. Man tā bija vislabākā pieredze. Viņš bija mans viss, mans pavārs, mans terapeits, mans guldas partneris. Viņš strādāja bārā, viņš satika ļoti daudz cilvēks, viņš man stāstīja, klausies, tur tagad tāda jauna viena sieviete ieradusies, tev vajadzētu viņu paintervēt kaut ko. Nu, respektīvi, man bija ļoti, ļoti laba pieredze, nu, tāda došanās pētījumā kopā ar savu partneri, jā. Bet ko tu pētīji, pastāsti? Šajā... Tu biji Rio? Tas bija viens cits pētījums. Okay. Tas bija pirmais maģistrs. Pirmā maģistra darba pētījums, tas bija Rio. Tas bija par sievietes ķermenisko pieredzi, sievietes seksualitāti caur Brazīļu dejām. Bet tas otrs pētījums bija Brazīlijas ziemeļos, netālu no Surinamas, vienā nelielā pieokeāna ciematā, kas kļuva slavens 70. 80. gados, kad viens amerikāņu žurnāls nosauca šo vietu par top 10 skaistāko pludmali pasaulē, kas, man liekas, tur tādu pludmaļu ir miljoniem, bet nu labi, kaut kā jau vajag pārdot. Kas tā bija par pludmali? To vietu sauc par Jerry Coquara. Jā. Saīsinājumā Jerry. Un latvieši arī zina šo vietu, tāpēc, ka tur dodas kaitotāji. Tur, nezinu, tur ir kaut kas tur ir labs kaitotājiem. Un tur es pētīju to, kā ārvalstu sievietes, gan turistes, gan tās, kas dzīvo uz vietas, jo tur bija ļoti daudz ārvalstu. Ārvalstnieki, kas tur dzīvoja, kā viņas pieredz savu seksuālās romantiskās attiecības ar vietējiem vīriešiem. Un nu, akadēmiskajā diskursā par to tiek runāts. Daži runā par to, ka... Nu, ka šīs baltās sievietes, kas nāk no turīgām Rietuma Eiropas valstīm, brauc izmantot vietējos vīriešus, tāpat kā to dara baltie vīrieši, kas dodas no turīgajām Rietuma Eiropas valstīm uz trešām pasaules valstīm. Un to sauc par seksturismu, un atkal citi saka, ka nu, nē, sievietes netaisa seksturismu, viņām ir romantiskais turisms, nu, kas ir... Nu, bullshits, nu, tas, nu, kas, nu, bet mēs taču esam cilvēki, nu, lietas notiek dažādi, nu, ir arī sievietes, es iepazinos tādām sievietēm, kuras uzskatīja, ka vienas nakts sakari ir totally okay, un viņas tur nebrauc pēc nekādas, kaut kādas romantikas. Vai vīra. Vai vīra, jā, un atkal ir sievietes, kas tiešām, nu, ne jau viņas tur brauc kaut ko, tā kā meklēt, vienkārši tās lietas notiek, nu, tad mēs esam tādā kaut kādā, ceļojumi vispār ir tāda ārpus ikdienas telpa, kur mēs ļaujam daudz vairāk lietām notikt nekā savā ikdienā. Un es atceros, viens autors
runāja tieši par šo sieviešu pieredzi, viņš teica tā, ka es tagad neatceros, kurā precīzi valstī viņš veica pētījumu, bet arī vai nu tā bija kāda no Āfrikas valstīm vai Latīņamerikas valstīm, kur vietējie vīrieši bija iemācījušies saprast, kuras sievietes tā kā ir jāuzrunā dažādām romantiskām un seksuālām darbībām, nu, lai gūtu kaut kādu labumu, vai nu tur kādu materiālu labumu, vai kādu dzērienu, vai ēdienu, vai izpirkti apģērbi. Un šie vietējie vīrieši, nu, viņi saredzēja to kā tādu ekonomisku labumu gūšanas procesu, un viņi bija savā galvā nodefinējuši, ka ir jāuzrunā ļoti tādas gaišas, korpulentas sievietes, respektīvi, kuras tikko ir ieradušās šajā turisma galamērķī. Un kāpēc? Tāpēc, ka visticamāk savā mītnes zemē viņām nav bijusi liela seksuālā pieredze. Viņām nav bijusi, nozīmē to, ka viņas nebūs prasīgas gultā. Viņas varbūt daudz lietas nezinās un viņi varēs izpausties. Un otrkārt, ka tieši tas, ka viņām nav bijuši tik daudz partneru, samazina dažādu seksuālu transmisīvo slimību risku. Nu, lūk. Tāds ritīgs win-win principā. Absolūti, tur... jā. Jā, un protams, tās attiecības tur izvērtās ļoti dažādi. Nu, tur tas spektrs bija, nu, skaties un brīnies, bija attiecības, kur sievietes tiešām ar saviem tiem resursiem un vispār, jo viņas pat neapzinājās, kāda viņām ir vara šajās attiecībās. Un atkal vietējie vīrieši, viņi jau arī nav nekādu ar pliku roku ņēmam, viņi jau arī grib performēt, viņi arī grib kaut kā izperformēt to savu vīrišķību, un tad viņi izmanto atkal to savus resursus, kas viņiem ir, viņi visu laiku staigā ar kailiem torsiem, tādiem labi trenētiem. Tur vienmēr kāds tetovējums, un tad nu, viņi ir kā tādas pastkartītas sastāvdaļas. Tur bija tur iedomāties ar okeāns, kaut palma, un tad tur nāk tas vietējais vīrietis. Yeah. Un dažādās pasaules vietās šos vīriešus daudz sauc ļoti dažādi. Tur ir rent a dread, tā kā iznomā dredu, sanky punky, bričeros, nu katrai vietai. Pasaulē ir tas tie apzīmējumi, kas liecina par to, ka tur ir šāda veida vīrieši, kuri ļoti apzināti iesaistās un ļoti, ļoti meklē šos kontaktus ar ārvalsts sievietēm. Nu, lūk, nu, es tur varu droši vien runāt vēl kādu stundu par šo, jo šis ir ļoti aizraujoši. Nu, vismaz man, es nezinu, kā tev un klausītājiem. Nē, tas ir, nu, tas ir arī kaut kas tāds, par ko es godīgi sakot vispār nebiju domājusi. Mm-hmm. Es zinu, ka ir sievietes, kas brauc, nu, es vienmēr arī tiešām skatījos to kā uz seks turismu. Mm-hmm. Un, nu jā, kad vienkārši man liekas, ka ir kaut kādas lietas, par kurām īpaši neaizdomājies. Protams. Kamēr neiepazīsies kā pētnieku. Jā, kā pētnieku. Bet Klavai, tu vari izstāstīt, kādi ir tie pētījumi, kurus... Nē, labi. Vēl tomēr par to Brazīliju. Es zinu, ka tu arī pētīji to ķermenisko pieredzi caur deju. Varbūt tu vari par to pastāstīt. Mm-hmm. Jā, tātad tas bija pirmais pētījums, ko es veicu savā pirmajā maģistra darbā. Un tas bija man vispār pirmais tāds, ko nozīmē doties uz pilnīgi svešu valsti un tagad kaut ko tur sākt pētīt. Droši vien, ka daudz tēmas sasaucās, tāpat kā psihologi iet risināt savas problēmas psiholoģijas studijās. Tā, man liekas, arī antropologi bieži vien izvēlās tās tēmas, kas viņiem tā kaut kur tur, par ko Freidam būtu ko pateikt. Un man pašai, acīm redzot, bija ļoti aktuāli tas, kā es jūtos savā ķermenī un kaut kā konfrontēt to savu ķermeni un tās iemācītās prakses. Un manuprāt, dēja ir tāds foršs leģitīms veids, kā saprast, nu, kā es sevi saprotu kā sievieti, kā es saprotu savu ķermeni. Un kas notiek, ka tas tiek konfrontēts ar pilnīgi citu kultūru, citiem ķermeņiem, citu tuvību. Un dēja, nu, tas ir nu, tā leģitīma, tu to vari darīt. Un tas, ko es darīju, jā, es gāju uz deju skolām, es mācījos dejot, es gāju uz deju vakariem, es intervēju sievietes, kā viņas jūtas, dažādas pārstātās bija sievietes no Rietuma Eiropas, kas arī tāpat kā es biju devušās uz Brazīliju un tagad baudīs. Un tas, nu, viens no secinājumiem, protams, bija tāds, ka
Nu, ka mēs, ka lielā mērā jau mēs tiekam iemācīti, ko mēs varam vai nevaram ar savu ķermeni darīt. Un cik daudz mēs vispār varam ļaut kādam citam kaut ko darīt ar savu ķermeni. Un tam ne tikai man, bet arī Rietuma Eiropas sievietēm, kas tur bija, tur konstanti bija tādi šoka momenti. Jo, piemēram, tur bija tāds nerakstīts likums, ko mans vīrs arī nesaprata, kā tas ir, kāpēc tās meitenes pēc pirmās dejas bēg prom. Un tāpēc, ka, nu, ja tu paliec uz otro deju, tas nozīmē to, ka tu esi atvērts kaut kam vairāk. Un tad es vīram skaidroju, nu, kad, nu, acīm mēs vēl tā meitene neko negribēja ap tevi, kuru tu tur uzlūdzi, jo mēs bijām abi divi ar vīru samācījušies. Tev ir atnācis asistents. Jā, labvakar. Un mēs ar vīru bijām samācījušies, un viņš gribēja iet praktizēties ar vietējām braziņu meitenēm. Un tad viņš tā nesaprata, kas tur notiek īsti. Un tas bija viens tāds jā, secinājums. Un tad, protams, saka mans Dievs, nu, tur bija ļoti daudz seksuālās uzmākšanās. Jo nu, Brazīlijā deja tiek, kā viens autors teica, tas ir vertikālais seks. Un tur visu laiku tā, tie erektētie locekļi visu laiku tur berzējās. Un tev liekas, nu, fuck, nu, es gribu vienkārši padējot. Tā pārkāp tavs robežs. Jā, nu, tur vienkārši tiek manas tās, tā, mana ķermeniskā integritāte tur tiek sagrauta vienkārši. Nu, tur vienā setā. Un tad es, un tu saproti to, ka, nē, nu, kaut kā, nu, zin kā, tas latviešu kautrīgums, nu, ko tad es tur pārtraukšu? Ko viņš padomās? Jā, ko viņš padomās? Nē, nu, jāturbina dejot, nē, nu, kaut kā jāatvaira, jādistancēs. Nu, tas, nu, tad beigās tas pārvietās par murgu, un tad es vienkārši negāju uz tiem deju vakariem, nu, tiem publiskajiem deju vakariem, es gāju uz Safe Place, kas bija deju skolas, jo tur bija ļoti augsti ētikas standarti, tur visu laiku bija deju skolotāji, kur visu laiku pieskatīja, kā tur tie vietējie puiši, profesionāli dejotāji, kā viņi tev tur māca, kā viņi tur izgriež, un tur viss bija tā ļoti, ļoti korekti. Un neviens nekad neko, arī pēc nodarbībām viss tā. Un tad tas bija tāds safe place, bet tie erektētie loce, ka tas bija, nu jā, kaut kas tāds, jā, nepiedzīvots. Nu, tā kaut kā. Nu, un kādas lietas tu kādos pētījumos tu tagad Latvijā esi iesaistīta? Tikko noslēdzās mūsu kopējais projekts ar kolēģiem, sociāla antropologiem no Rīgas Stradiņa universitātes par radniecību un valsti. Mans fokus, es strādāju tikai šo pēdējo pusgadu, mans fokus bija uz neauglību un neauglības ārstēšanu Latvijā, kas, protams, droši vien izsit korķis, klausoties par erektētiem locekļiem, tagad mēs runājam par neauglību. Tas rajons jau ir tas pats. Tas pats, tā kā, jā. Precīzi, jā. Tev var to pagatavot, tas reģions, tas reģions, interesi reģions ir. Reģionālā interese, nevis Brazīlija vai Melnkalne, bet down there. Nu, lūk, un tad, jā, es skatījos, kas notiek šajā jomā Latvijā, mēģinot saprast, kā mūsdienās mēs domājam par radniecību, kā mēs domājam par bērnu radīšanu. Un kā tajā visā piedalās valsts, jo ir šī valsts programma, medicīniskās apaugļošanas programma, un es intervēju gan sievietes, gan dažus vīriešus. Un tad arī kaut kāds politiķis, arī slaveno parādnieku kungu, kas bija brīnišķīga intervija, tad Nacionālā veselības dienestu, ginekologus, reproduktologus, respektīvi mēģināju tā daudzšķautņaini paskatīties uz to, kas notiek neauglības jomā, neauglības ārstēšanā Latvijā. Jā. No, kas tur notiek? Kas tur notiek? Nu, kas notiek? Nu. Vai to tikai pēc tiem 40 gadiem? Nē, tur jau ir nauda, tev jau... Jā, nē, nu, es tev izstāstīšu, tad, kad mēs dabūsim nākamo grantu. Bet kas notiek? Notiek tas, ka... nu, tur ļoti daudz lietas, protams, notiek, bet tas, kas laikam visvairāk sāp, ka vēl joprojām tā tēma ir diezgan tāda, nu, zem tepiķīša paslaucīta, un cilvēki pat nerunā par to, nerunā pat ar saviem tuvākajiem, un viņi diezgan tādu vientulīgi iet cauri diezgan smagam procesam, un es savā dzīvē
esmu veikusi, nu tiešām, es domāju, simtiem interviju, tā kā daļai struktūrēto interviju. Un šī pētījuma ietvaros man bija nu, tiešām 11 intervijas tikai, un divās no intervijām es raudāju. Nu, tā ir jāraud, nu, nevis ir jāraud, bet es raudāju no šiem stāstiem, kur sievietes 42, 43 gadi un mēģina dažādos veidos tikt pie tā bērniņa kopā ar partneru un nesenāk. Un tas viens no sāpīgākajiem momentiem ir tas, kāpēc arī, piemēram, iestājos tāpat kā tu un arī mūsu dombiedri par seksuālo tādu izglītības nepieciešamību, ir tas, ka šīs sievietes principā tikai ap 30-40 gadiem iemācās savu ķermeni. Un tas ir absurdi. Tu principā visu dzīvi nodzīvo ar šo. Un tikai ap 30-40 gadiem sastopoties ar šādu situāciju, kas ir diezgan, diezgan nu, dramatiska, tu pēkšņi sāci interesēties un mācīties, nu, kas tad kas notiek ar sievietes, cik patiesībā mūsu organisms ir nu, tās iespējas kaut kādā mērā limitētas. Nu, ka mums ir kaut kāds nu, skarbi skanējis, bet ir kaut kāds derīguma termiņš nu, kaut kādām lietām. Un ir nu, stulbi pamosties, saprotot to, ka nu, termiņš ir izticējis. Un viss. Un tu tur nu, vairs neko. Nu, ar savu to bioloģisko materiālu, iespējams, vairs neko nevar sasniegt. Un tās ir traģēdijas, tās tiešām ir milzīgas traģēdijas ģimenēm. Bet man liekas, ka publiskajā telpā jau tomēr ļoti prevalē tas, ka sievietes nu, nevarēs mūžīgi dzemdēt. Nu tā, kad es teiktu, ka nu, katrs piektais sievietes žurnāls paceļ bioloģiskā pulksteņa tik-tak jautājumu par to, ka tā kā ir... Mm-hmm. Tas termiņš sievietē, bet par ko man liekas netiek runāts, ir tas, ka vīriešiem jau arī nu, ir tā, kā tā ideja, teorija, arī tajā publiskajā diskursā, ka nu, tie vīrieši viņi jau arī 90 gados var radīt bērnus, bet īstenībā nevēlna tā nav. Arī vīriešu sperma kvalitāte samazinās pēc tur tiem 40 gadiem, un spermatozītu skaits arī samazinās, bet lielākoties tomēr tas svars un tā vaina, un kauns ir uz sievieti par to, ka nevar radīt bērnus. Nu jā, redzi, tur jau ir tā lieta, ka okay, par to tiek runāts, bet tā kā tu precīzi ieskicēji, kā tiek runāts un ar ko tiek runāts. Un šīs intervijas precīzi parādīja to, ka a priori reprodukcija sieviete, sievietes atbildība, un tas, kā skatās uz vīrieti, nu jā, nu viņam jānāk uz tām pirmajām konsultācijām analīzes, jāatbalsta. Jāatbalsta, un precīzi. Un viņš ir kā tāds atbalsts, nevis līdzvērtīgs partneris, bet viņš ir, es prasu sievietēm, nu kā iesaistās jūsu vīri vai partneri, un viņi saka, nu viņš man aizved uz klīniku, vai viņš sagaida man pie kabineta, vai sagādā man zāles, bet es atvainojos. Tas nav divu līdzvērtīgu partneru nu, tā kā process, tas ir viss ir uz, lielākoties uz sievieti, visas, piemēram, tās pašas hormonu šprices, olšūnu ekstraktēšana, pēc tam apaugļotās olšūnas ievadīšana, tas viss vienkārši ir fiziski, emocionāli uz sievieti. Un tāpēc jā, par to runā, bet Kāpēc tu runā tikai sieviešu žurnālos? Tieši tā, kā tu teici, pēdējo 30 vai 40 gadu laikā ir samazinājies spermatozīdu skaits vīriešu spermā par 53%. Well, nu, mums būs tūlīt būs arī milzīga problēma ar vīriešiem. Un ir jau, principā, problēma ar vīriešiem. Jo vīriešiem vēl vairāk kā sievietēm ir nu, tā kā tendence nogaidīt, nu, kad viņi būs gatavi tam bērnam, jo taču ir nu, tas periods, kad vajag iztrakoties. Jā. Tā kā tas atkal ir kaut kāds tāds mīts, ko mums zinātne var izgaismot, kad hello, lietas mainās. Nav vairs tā, kā tu teici, 90 gados tu var radīt pēcnācēju. Jā, teorētiski tas, protams, ka vīriešiem derīguma termiņš ir garāks, bet arī tas mainās, jā. Tā. Nu labi, nu šīs te, man vispār patīk tāds uz negatīvi, nu tā kā tad, kad viss ir slikti, jā. Nu kā, nu bija arī priecīgi ne, momenti. Bija, jā, es tev gribēju uzdot tos divus jautājumus. Vai tu sākumā varētu pastāstīt,
kaut ko tādu foršu, kas ir, ar ko tu gribētu palielīties. Es varbūt kas sākšu to otru, jo es neesmu izdomājis to pirmo. À, nu labi, tu var arī stāstīt tikai par to, kā tu esi notizlojusies. Nu, notizlojusies, jā. Jo tu jau bišķi palielījies arī. Es domāju, ka jā, es domāju, ka jā. Bet lai tu neaizēji pārāk tādu labu garastāvokli no šeit, tā kā es tomēr atgādināšu kādu tumšu brīdi tavā dzīvē. Jā, es atkal par tiem erektētajiem locekļiem. Falocentriska saruna kaut kādā mērā. Es atceros, bija viens darba brauciens ar autobusu Igaunijā. Mēs bijām starptautiska komanda, un mēs braucām kaut kur. Un mums bija tāda aktivitāte, nu kā jau parasti korporatīvos pasākumos. Tagad mēs katrs dosimies pie autobusu šofera, paņemsim mikrofonu un izstāstīsim kādu joku vai kaut kādu atgadījumu no dzīves. Un es nezinu, kāpēc, bet es biju izdomājis, ka es stāstīšu savu bendāru pieredzi par to, kā es sēdēju kaut kādā noteiktā rindā, kopā man bija blakus kaut kāda cita meitenīte, un aizmugurē bija Pēterītis, kuram ļoti patika vilkt biksītes nost un rādīt savu pincīti, dzimumu locekli, un viņš arī lūdza mums ik pa laikam tā kā viņam pieskarties. Un jā, nu tad es izstāstīju šo pieredzi publiski saviem kolēģiem, bet es diezgan ātri tam to nožēloju. Es saku, ka ne šoreiz, jo man likās, nu pats, ka viss kaut kas taču dzīvē ir noticis, bet kāpēc tieši šo pirmo seksuālo pieredzi, kāpēc tas ir jāstāst, nu tā, nu debīli. Turklāt, nu, arī autobusā. Jā, ka tu nevari izkāpt. Varētu arī būt kāds kolēģis, kas tā kā jūtās ļoti iedvesmots. Un uzaicināt mani. Jā, skaties. Jā, bet tur, starp citu, ir kaut kas tāds, ka tiem zēniem, es tomēr, nu jā, viņi tos dzimumu loceklīšus patīk rādīt tajā bērnībā, jo man arī ir vairāki, tā kā tu man šo pateici, man uzreiz attauc tāds atmiņas par dažādiem kadriem, kas tiešām arī šo ir rādīši. Un man viens bija tāds, kas mans brālēns, man bija žurka, tāda, nu, māja žurka, un viņš lika man to savu žurku bāst, viņam arī biksē, nu, tā kā biksēs uz viņu bija. Jo viņam, man laikam arī tas bija patīk, ka viņa gan skrāpēja, ka viņa bija mīksta, nu tā. Vai laizīja varbūt. Nu, jā, nē, mēs taču tā. Nē. Nu tā. Jā, nu lūk, Diana, liels paldies, ka tu atnāci uz podcastu. Jā, lai tev veic tavā pētniecībā un lai grantu nauda nāk par Reni, kur tu vari tā kā braukt ar vīru un ar savu bērnu un suni. Jā. Uz dažādām brīnišķīgām eksotiskām valstīm un pētīt tos reģionus, kas tevi interesē. Reģionus. Paldies tev par uzaicinājumu. Jūtos pagodināti. Paldies.